Čau visiem, man sauc Valters Andris Klēps, man ir 16 gadi, dzīvoju Liepājā, mācos Liepājas valsts pirmā ģimnāzijā. Līdz šim ar Pirmo pasaules karu dzīvē nav nācis sastapties un arī nespēju iztēloties, kā tas notika. Tāpēc es domāju, ka šīs filmas tapšanas piedalīšanās man varētu dot lielu iespēju dzīvē uzzināt par Pirmo pasaules karu, par to, kā mani vecāku senči un vecāku senči cīnījās par Latviju, kā nācās doties prom no Latvijas, cik tas viss īstenībā bija daudz sarežģītāk nekā tas liekas. Tā būtu tā kā liela iespēja man dzīvē noskaidrot, cik daudz mums ir dots un cik daudz iespējas mums ir šajā brīdī un kā bija kādreiz. Kā arī es gribētu uzzināt, kā es reaģēju kameras priekšā, kā būtu kaut kas vairāk, kā patēlot kameras priekšā, nevis tādu mazu klipu, kā līdz šim sanācis, kā šādi, vai savā sporta veidā tikai. Tāpēc gribētu uzzināt, kāds būtu tā kā aktierim mazliet patēlot kameras priekšā un uzzināt, vai tas ir grūti, vai tas ir viegli. Es vairāk domāju, ka tas nav tik viegli, cik tas izskatās, bet nu, es gribētu uzzināt ļoti. Kā arī man patīk patēlot citreiz, tas ir, manuprāt, tas ir ļoti interesanti, bet tas noteikti nav viegli, tāpēc šī būtu tā kā filmas piedalīšanās būtu tā kā liela iespēja uzzināt, vai tas varētu būt tas, ko es dzīvē varbūt gribētu nākotnē sasniegt, vai varbūt tas nebūtu, varbūt tas neliekas tā, kā es to esmu iztēlojies, tāpēc varbūt pēc šīs filmas es uzzinātu, vai tas tiešām ir tas, ko es gribu, un ja tas man patīk, tad varbūt es tieši pa to jomu varētu turpināt tālāk. Savā sporta veidā radušies dažs klipi BMX ekstrēmā riteņbraukšanā. Šajā skateparkā ir vēl daudzos citos, kurus jūs varat atrast YouTube, rakstot Valters Klēps, jūs tur izlaiks daudz video, jūs redzēsiet. Un es ceru, ka jums patīk mans pieteikums un jūs man pieņemsiet filmē. That's it.